Man bija dārga privātmāja. Pārdevējs nebija vietējais, viņš atlidoja šeit uz darījumu. Un, nu jā, lai neteiktu vairāk, bet mums notārs norunāts. Ja nemaldos, tā bija kaut kāda ceturtdiena vai piektdiena. Un no rīta pirms notāra pārdevējs man zvana, ka viņš sāk šaubīties par darījumu, kad varbūt nepārdot. Jā, jo nu, es sīkāk detaļās neiešu, bet viņš saka, varbūt tomēr nepārdosim. Un es saku, nu tur runājam, beigās nolēmam, ka jāpārdosim. Ir stunda palikusi līdz notāram. Viņš vēlreiz un saka, nē, zin kā, tur paprasi pircējiem pārmainīt vēl šito un to punktu pirkumu līgumā, kas bija diezgan tāds nu, nozīmīgs. Un es saku, ka nu, nebūs. Nu, vienkārši mums ir šis darījums, vai mēs ejam, vai mēs neejam uz priekšu. Viņš saka, labi, dod man pusstundu un es apdomāšu. Un es tajā brīdī sēžu un domāju, tā, stundu līdz darījumam. Viņš saka, pusstundu apdomās, nu, tā kā, ko darīt. Pircējiem tajā brīdī arī nezvanīju, netracināju. Un paiet pusstunda, nezvana. Paiet vēl kaut kādas 15 minūtes, un es viņam zvanu, nē, jā, es viņam zvanu pats, nu, tā kā jau prasīt, nu, kas būs. un viņš saka, jā, esmu jau ceļā pie notāra, un tā kā viss kārtībā. Es tāds, gandrīz.